Mēs nu jau aizvedām otrās lieldienas ārkārtas situācijā, un visticamāk izsludinātie dzīves ierobežojumi pēc pāris nedēļām vēl nebeigsies. Esam jau daudz izturējuši, vismaz daļa no mums, bet kā izturēt grūtības vēl kādu laiku? Piedodiet, ka es to izsaku skaļi, bet kā izturēt varbūt vēl vienu gadu? Tas, protams, ved pie vēl iekļaujošāka jautājuma. Kā izturēt dzīvi ar tās neparedzamību un izaicinājumiem? Lieldienu tēmas – dzīve, nāve un augšāmcelšanās – sevī slēpīja universālu, dziļu atbildi. Vispirms tās māca neaizmirst mūsu dzīves īstos mērogus. Es šobrīd, kā jūs to redzat, atrodos Lūžņā. Augstās un skaidrās naktīs debesis vienmēr ir pilnas zvaigžņu. Vakaros nav iespējams šķērsot krūmkalnu pagalmu, nepaceļot acis uz augšu. Un palūkojoties debesīs, tu pēkšņi nonāc aci pret aci ar noslēpumaino bezgalīgo visuma telpu, kurā norisinās mūsu mazā un īsā dzīve. Un nereti šāda palūkošanās zvaigznēs atgādina, ka katrs no mums arī sevī nes tikpat bezgalīgu iekšējo telpu, mūsu apziņu. Jā, mēs nemitīgi atrodamies starp šīm divām bezgalībām, balansēdami uz visuma un apziņas šaurās robežas. Tie ir mūsu dzīves mērogi. Būt starp divām bezgalībām ir ļoti izaicinoši, taču tā ir bezgalīga iespēja augt. Tik, cik tu spēji, tik, cik tev ir spēka. Pieņemt savu vietu starp divām bezgalībām, pieņemt, izturēt un tajā mācīties, ir lielais dzīves uzdevums. Tas, protams, nav vienkārši. Jaunā derība tās aprakstīšanā izmanto nozīmīgu metaforu – krusta nešanu. Panešana. Daudzi atceramies Jēzus vārdus no Lūkas evaņģēlija. Ja kāds grib man sekot, tas lai aizliec sevi, lai ņem savu krustu ikdienas un seko man. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs, tas to izglābs. Ko nozīmē pieņemt un nest savu krustu? Tā nav pasīva visa notiekošā pieņemšana. Tā arī obligāti nav gatavošanās īpaši grūtām ciešanām. Krusta nešana dziļākajā nozīmē ir dzīves tādas, kāda tā ir pieņemšana. Tas nozīmē pieņemt, piemēram, ka nevaram dzīvi kontrolēt. Ka laiku pa laikam tiek apšaubīts vai koriģēts mūsu ar grūtībām izveidotais pasaules uzskats un dzīves modelis. Tas nozīmē pieņemt, ka dzīve allaž noslēpumaini kopā ir savīts baigais un skaistais. Un neieslīdēt un neiestrēgt pašās vienkāršākajās reakcijās, bailēs un pretestībām. Tas nozīmē pieņemt spriedzi, kas valda starp mums cilvēkiem. No piemēram, starp konservatīvajiem robežu sargātājiem un radikālajiem robežu pārkāpējiem. Kādam rūpīgi jāglabā cilvēces vēsturē iegūtais un jāvelk robežas, bet kādam tās jāpārkāpī un jālauž ceļš uz priekšu. Bez tiem, kas saglabā tradīcijas, radikāļiem nebūtu atspēriena punkta, lai dotos tālāk. Taču katrai tradīcijai, lai tā dzīvotu, nemitīgi nepieciešama paplašinājuma. Jēzus cita starpā bija robežu pārkāpējs. Redzat, tas viss slēpjas šajā vārdā – panest dzīvi. Taču zem šīs nastas mēs veidojamies, topam, maināmies, augam. Panest nozīmē paveikt cilvēkam iespējamo, piedalīties dzīves noslēpumā, kurš nekad līdz galam nav saprotams. Tu vari tam tikai atsaukties
vai to noraidīt. Kā jūs dzirdējāt, mēs tiekam aicināti panest savu, ne svešu krustu. Novērtēt savas dzīves skaistumu un iespējas. Krusts simbolizē dzīves spriedzi starp horizontālajām vajadzībām un vertikālo izaugsmu, kas dzīve dara tik grūtu un tik skaistu. Un šos vārdus noslēdz aicinājums aizliegt, zaudēt veco sevi. Jeb kā saka Džozefs Kembels, mums jāatbrīvojas no dzīves, kuru plānojām, lai iegūtu dzīvi, kas mūs gaida. Īstenībā mēs jau to zinām, vai ne? Kā daudz ko citu. Šķiet, ka viss par visu ir pasacīts. Sevišķi beidzamajos mēnešos, neskaitāmos Zoom semināros, lekcijās, kas ir īpaši pārpludinājušas internetu, mēs esam tik daudz ko dzirdējuši. Šķiet, teorijas mums netrūkst. Un nereti zināšanas, daudz zināšanu, cilvēku dara dusmīgu, jo viņš jūt, ka kaut kā netiek pie tā, ko zina vai par ko pats runā. Un tāpēc šķiet, garīgajā vidē ir tik daudz dusmīgu un drūmu cilvēku. Lai dzīvi pieņemtu, panestu, vajadzīgs ne tikai zināt, kur šie vārdi ir uzrakstīti, bet vēl kaut kas. Un te mēs nonākam pie izšķiroši svarīgas tēmas, pie darīšanas, darbības, prakses. Kā to, ko zinām, konvertēt reālā rīcībā. Mums maz ko nozīmētu Jēzus vārdi bez ļoti konkrētiem viņa dzīves darbiem notikumiem. Piemēram, došanās vienatnē tuksnesī, drosmīgas savas pārliecības paušanas un galu galā miršanas un augšāmcelšanās. Jēzus dzīve, ciešanas, asaras, sāpes rāda uz dzīves tiešamību. Ļoti fiziski, materiāli, konkrēti, asiņaini, sviedraini. Tā ir neaizvietojama daļa izaugsmes un pārveides ceļā. Ceļā no vecā uz jauno, cauri nāvei uz augšām celšanos. Dzīves transformācija, pārveide, nenotiek drošā attālumā no dzīves, un tā nenotiek galvā. Lai mūsu dzīvē notiktu pārmaiņas, ir par maz ar labiem nodomiem, nepietiek ar runāšanu. Mums ir jāmaina savi ieradumi. Tieši ieradumi nosaka veidu, kā uztveram noteiktas situācijas, kā rīkojamies, reaģējam, aizsargājamies, izvēlamies sev noderīgo un tamlīdzīgi. Savukārt, ieradumus maina regulāras darbības, prakse, vingrinājumi. Ja to nesaprotam, mēs visu mūžu varam nodzīvot ar labu gribu kaut ko mainīt, bet tā arī nekad šo vēlmi neīstenot. Galvenais jautājums vienmēr ir viens – kā to, ko es zinu, īstenot praktiskā darbībā. Un tas ir iespējams tikai vienā veidā. Sākot regulāri praktizēt konkrētu garīgu praksi. Tikai tā maina ieradumus, un līdz ar to visu mūsu dzīvi pagriež, parasti lēni pagriež, jaunā virzienā. Tāpēc šai aktuālajai garīgo prakšu tēmai es vēlētos veltīt lekcijas atlikušo daļu. Šķiet, būtu svarīgi arī nedaudz paskaidrot, ko es domāju, izmantojot bieži lietoto un dažādu saprasto vārdu garīgums, kurš līdzīgi vārdam radošums dažādu cilvēku mutē nereti nozīmē kaut ko pavisam atšķirīgu. Manā uztverē garīgums ir labprātīga atsaukšanās, atvērtība un nepretošanās dzīves pieprasītajai attīstībai, izaugsmai un pārmaiņām. Lai mēs kļūtu par autentiskākiem, patiesākiem cilvēkiem. Jā, vairāk paši par sevi. Tāpēc garīgums nozīmē nevis viena dzīves aspekta, bet visu mūsu prasmju un iespēju attīstīšanu.
Garīgums iedrošina un iedvesmo dzīvot satraucošā pasaulē, kurā vienīgā pa īstam nemainīgā lieta ir nepārtrauktas pārmaiņas. Garīgums iedrošina uzticēties pārmaiņām, kas nepieciešamas izaugsmai, nenoslēgties bailēs. Garīgums ir prasme gudri apieties ar pretestību, ko jūtam pret izaicinošu jaunu pieredzi, izaugsmu, praksi un jaunu apziņu. Garīgums nevis pasargā cilvēku no krīzēm, bet palīdz tās pieņemt un šķērsot. Garīgums ir stāsts par uzdrīkstēšanos pieņemt dzīvi tādu, kāda tā ir, kā pašu labāko, kas mums ir dots. Protams, garīgās prakses aptver ļoti plašu spektru. Iepazīstoties ar dažādu prakšu aprakstiem, ātri vien kļūst skaidrs, ka jebkas, ko darām ar noteiktu attieksmi, izpratni un konkrētu kontekstu apzināšanos, var kļūt par attīstošu praksi. Tā var būt iešana, sēdēšana, sarunāšanās, klusēšana, ēšana, gavēšana, pastaiga mežā un tamlīdzīgi. Citiem vārdiem, viss, ko darām visparastākajā ikdienā, var kļūt par kaut ko vairāk. Principā varam sākt ar jebko, un katra mūsu prasme, atbilstoši vingrināta, spēj aizvest mūs pie dziļākas dzīves uztveres. Garīgās prakses mudina citādi palūkoties uz ikdienišķām darbībām. Un labas prakses vienmēr izmanto to, kas ir. Viss nepieciešamais jau ir tepat. Tas nav jāmeklē otrā pasaules malā. Laimīgā kārtā, ja jautājam par dzīvi mainošām metodēm, nav tikai viena praksa, bet to ir ļoti daudz. Ērtības labad. Garīgās prakses mēs varam iedalīt šādās septiņās prakšu grupās, kuras es pavisam īsi jums gribētu nosaukt. Vispirms, klusuma prakses. Kā piemērus es gribētu minēt meditāciju, apzinātību, vērīgu klātbūtni, klusuma un vienatnes periodu kultivēšanu, kas palīdz uztvert. Tālāk, radošā procesa prakses. Tās ir visdažādākā veida kontemplatīvās mākslas. Dienas grāmata, darbs ar ēnu, darbs ar sapņiem, Ignācija no Loyolas garīgie vingrinājumi. Viss tas, kur mēs savai izaugsmei izmantojam iztēli. Aktīvisma prakses. Tas ir brīvprātīgais darbs, prakšu iekļaušana ikdienas darbā, prakses, kas ievingrina taisnīguma un atbildīgas attieksmes pret sabiedrību kultivēšanā. Kustību jeb fiziskās prakses. Jā, tā ir ķermeņa vingrināšana, bet tās ir arī ķermeņa enerģētiskās prakses, joga, intuitīvā deja, meditācija ejot. Psihofizioloģiskās prakses, kā piemēri aktīvas elpošanas tehnikas, svēto augu ceremonijas, attiecību prakses, dziļā klausīšanās, dialoga prakses, darbs ar savu dzīves stāstu, darbs ar grūtajām emocijām. Rituāli cikliskās prakses, kā piemērs dažāda veida dievkalpojumi, svētceļojumi, vīziju meklējumi dabā, gavēšana, paša veidotas ceremonijas un rituāli. Tie visi bija tikai tādi piemēri, lai parādītu milzīgo prakšu spektru, kas aptver visu mūsu dzīvi. Jūs redzat, cik plašs ir garīgo vai apziņu paplašinošo prakšu lauks. Galvenajām praksēm nav viena autora. Prakses, ja tā varētu sacīt, ir nojaustas, atklātas, nosapņotas, atklāsmēs saņemtas atskārsmes par veidiem, kā sadarboties ar garu un mūsos dziļi mājojošo vajadzību augt. Tās ir cilvēces kolektīvās inteliģences veidots mākslas darbs. Prakses ir senākās garīguma formas, veids, kādā vēl pirmsrakstības laikmetā viena paudze nodeva savu svarīgāko iegūto pieredzi nākamajai. Bieži vien tas notika pavisam vienkārši. Lūk, kā šis tiek darīts. Dari to,
kopā ar mani un vēlāk bez manis. Dari un mācies. Protams, ka nevienu cilvēku nevar un nevajag spiest praktizēt kādu praksi. Nepieciešamībai praktizēt ir jādzimst mūsos pašos. Praktizēšana sākas ar iedvesmu un lielu vēlēšanos augt, lai es kļūtu par to, kas es varētu būt. Reizēm mēs sākam praktizēt, kad mūs skar, atver, satricina vai pat pamodina kaut kas paties. Reizēm lēmums sākt garīgo praksi izriet no traģiskām dzīves mācības stundām, lielām ciešanām, bezjēdzības vai sāpēm. Reizēm tas var būt kāda cita cilvēka bezkompromisa dzīves iedvesmojošais paraugs. Grāmata, kas uzspridzina mūsu apziņu ar jaunu izpratni. Vai neparasta gudra vai svēta cilvēka klātbūtne. Tā var būt drauga vai mīļotā cilvēka nāve. Tā var būt atskārsme, ka mūsu līdzšinējā dzīve ir izausta no mūsu pašu personiskajām spēlītēm. Neatkarīgi no tā, kā mēs būtu saskārušies ar brīvāku, skaidrāku, daudz īstāku un mīlošāku dzīvi. Prakse sākas mirklī, kad mēs izvēlamies dzīvot tāpat. Taču katram ir jāzina, ka iesaistīšanās garīgās praksēs īstenībā ir izaicinošs, biedējošs un nekomfortabls process, kas negarantē ātrus panākumus. Un bieži vien aizved pavisam pie citiem rezultātiem vai starprezultātiem, nekā sākumā cerēts. Izcilais garīgais skolotājs Thomas Kittings, rakstot par centrētības lūkšanu, kas ir viena no meditācijas formām, uzsver, ka daudzi sākotnējie entuziasti zaudē interesi, kad saprot, ka meditācija nav ātrs ceļš uz svētlaimi. Pirmajos 3 mēnešos meditācija tiešām var samazināt trauksmi, bet viņš raksta, kad sākas zemapziņas izlāde, cilvēks jūt lielāku trauksmi nekā jebkad iepriekš. Meditācija mūs ieved pārveides procesā, kurš nekādi nav nosaucams par drošu, vieglu vai skaidru. Šos vārdus, kurus raksta Kittings, var attiecināt ne tikai uz meditāciju, bet arī uz citām praksēm. Kā redzam, izcilais meistars nemēģina veikli nopārdot kādu praksi par katru cenu, bet drīzāk brīdina, šis ceļš nav viegls. Jā, prakses negarantē ātru visu problēmu atrisināšanu, lai gan dažkārt tās tiek piedāvātas solot tieši to. Prakses var mūs atvērt, atklāt mūsos apslēpto, palīdzēt nojaust virzienu, kas nereti noved pie ļoti gara un izaicinoša ceļa sākuma. Un tomēr tas, manuprāt, ir labāk nekā sarūktinātam, dusmīgam un nelaimīgam, mīņāties uz vietas, vainojot visus pārējos pie sava neapskaužamā likteņa. Plašāk apziņas telpa parasti maina veidu, kā uztveram sevi, pasauli un Dievu, faktiski jebko. Tas var izraisīt dziļas tektoniskas kustības, kuras nebijām paredzējuši. Tāpēc pamošanās piedzīvojumu var dēvēt par universālāko cilvēces drāmu. Tā izpaužas dažādi. Tā ir neaptverami radošs, neparedzams process, kuru nav iespējams iepriekš programmēt. Tāpēc pirms kādas prakses uzsākšanas nav slikti aprunāties ar sevi un pārliecināties, vai iekšējā nepieciešamība un slāpes manī ir pietiekami spēcīgas, lai es būtu gatavs doties ceļā, kuru nespējušu kontrolēt, par spīti visām iespējamajām negaidītajām sekām. Man jāatzīst, ka savā garīgajā ceļojumā es vairāk kārt esmu bijis tik satriekts par atklāto, ka tikai pēc ilgāka laika sapratu, kā ar pieredzēto turpināt dzīvot, ko ar to iesākt, kā to iekļaut,
līdzinējā dzīvē. Neizbēgami reizēm man bija sev jājautā, vai tagad nav grūtāk nekā iepriekš. Beigu beigās gan, protams, vienmēr es nonācu pie iekšējas vienošanās un pārliecības. Jā, ir grūtāk, jo es esmu konfrontēts ar saviem ierobežojumiem un ir atklājies plašāks konteksts, kurā jāiemācās dzīvot. Taču kopumā viss ir labi un ceļš mani ved īstajā virzienā. Bet, ja es būtu zinājis, kurp mani aizvedīs dažas garīgās prakses, ko tās piespiedīs sevi ieraudzīt, un cik nekomfortables un sāpīgs būs pats process, iespējams, man nebūtu drosmes šo ceļu uzsākt. Vēlme sevi aizsargāt droši vien būtu stiprāk. Saistībā ar praksēm visbiežāk es esmu domājis par ticību, jo ticība burtiskā nozīmē ir uzticēšanās procesam, kuru cilvēks pats nespēj kontrolēt. Tā ir došanās nezināmā un nesaprotamā ceļā, kā to darīja, piemēram, Bībeles Abrahāms. Tu nezini un nevari zināt, kurp šis ceļš tevi aizvedīs, kā tas tevi vedīs un kā pārveidos. Tu nevari zināt, un paldies Dievam, ka tā, kāds tu būsi pēc gada, 5 vai 10. Tu vari tikai izlemt, paklausīt vai nepaklausīt savai iekšējai balsī, iekšējai nepieciešamībai, ilgām slāpēm, neatvairāmam aicinājumam. Un dzīvē ir brīži, kad tam nav iespējams pretoties. Varbūt tas ir īstais laiks, kaut ko nopietni sākt. Izvēlēties sev atbilstošu praksi nemaz nav tik vienkārši. Nav tāda garīgo prakšu veikala, uz kuru doties, lai šo to piemērītu, pagrozītos pie spoguļa un izvēlētos to, kas piestāv manai līdzinējai dzīvei un apmierina manas līdzinējās vēlmes vai kaprīzes. Iespējams, dziļākajā būtībā izvēles process nozīmē nevis to, ka es kaut ko izvēlos, bet gan to, ka ļauju dzīvei vai realitātei kaut ko izvēlēties manā vietā. Ikvienam no mums, protams, ir sava dzīves ievirze, prasmes un līdzinējā pieredze, kas jāņem vērā kaut ko nopietni uzsākot. Atkarībā no dzīves gājuma katram no mums ir objektīvi piemērotākas vai mazāk piemērotas prakses, vismaz garīgā ceļa pašā sākumā. Taču prakses izvēles procesā būtu godīgi jāatbild sev uz jautājumu, vai šī prakse palīdzēs man augt, man pārspēt vecos ierobežojumus un aizspriedumus, vai arī mans ego to ir izraudzījies kā ērtu un nesāpīgu izvairīšanās stratēģiju, lai būtu jādara pēc iespējas mazāk un nekādas nopietnas pārmaiņas nenotikt. Nereti mums patiešām nepieciešamās prakses mums sākumā nepatīk. Tās mūs atbaida. Mūsu vecā patība jūt, ka šīs prakses to nopietni apdraud un mudina iesim tālāk, paraudzīsimies, ko piedāvā pie citu prakšu letēm. Tāpēc izvēle nepavisam nav vienkārša. Tā ir savā ziņā attīstāma māksla. Tomēr svarīgi vienmēr ir censties izvēles procesā būt tik patiesam un godīgam, cik vien iespējams. Mana pieredze vēsta, ka godīgu meklējumu gaitā, kādā brīdī sākam nojaust virzienu. Pats esmu pieredzējis, ka mani negaidīti uzrunā prakse, par kuru agrāk būtu licies, tā nu tiešām nav manējā. Tā nekāda nesaistās ar manu līdzinējo dzīvi un interesēm. Jāpatur prātā, ka dzīves pirmajā daļā, kad sevi pārāk labi nepazīstam, mēs par sevi izveidojam priekšstatu, kas gandrīz nekad neatbilst īstenībai. Varam rīkoties arī citādi. Vērīgi ielūkojoties sevi varam konstatēt, kā mums visvairāk pietrūkst. Un tad jautāt, kura prakse
varētu man palīdzēt iegūt trūkstošo, aizpildīt manus baltos laukumus. Par spīti iepriekš sacītajam ir pilnīgi pieņemami sākt ar ko tādu, ko mūsu ego vienkārši novērtē kā nepārāk apdraudošu un tāpēc pieļaujam. Tas cer, ka praksi izdosies sekmīgi kontrolēt un pakļaut savām vajadzībām. Nereti pirmā labā krīze garīgajā ceļā ir atziņa, ka es vairs nekontrolēju paša uzsākto praksi. Tā sāk darboties, dzīvot pati par sevi, pēc saviem ieskatiem. Piemēram, esmu sācis kādu praksi cerot uz relaksāciju, bet tās vietā piedzīvoju trauksmi un atmiņā sāk uzpeldēt sen aizmirsti un nedziedināti pagātnes notikumi. Nereti tikai šādos brīžos mēs mācāmies saprast, ko īsti nozīmē garīgā praksa. No praksēm būtu ļoti maza jēga, ja tās mūsos paveiktu tikai tik daudz, cik tām atļaujam. Vēl vairāk man pat šķiet, ka praksa ir ņemama par pilnu tikai no tā brīža, kad tā aizvedusi mūs pie pirmā pārsteiguma. Vienlaikus, jāpatur vērā milzīgā prakšu dažādība un neviendabība. Starp tām ir milzīgas kvalitatīvas atšķirības. Tās ir veidojušās dažādos laikmetos, un nereti viena un tā pati metode nonākusi pie mums autentiskākā vai mazāk autentiskā versijā. Iespējas kļūdīties ir ļoti lielas. Patiesībā droši vien nav neviena cilvēka, kurš šajā jomā kaut reizi nebūtu tā vai citādi kļūdījies. Tāpēc varbūt no tā nevajag baidīties. Vienmēr lietojot visas mūsu rīcībā esošās prasmes, lai cik attīstītas un uztvert spējīgas tās šobrīd būtu, uzmanīgi jāuzdod sev viens jautājums – kurp šī praksa ved? Parasti mums jāuzticas dziļai iekšējai balsī vai rezonances izjūtai. Rezonances izjūta ir svarīga tieši tāpēc, šai izjūtai ir svarīgi pievērst uzmanību tieši tāpēc, ka patiesībā mēs nevaram sevi piespiest rezonēt, nu piemēram, ar kādu muzikālu skaņdarbu. Rezonance vai nu ir, vai nav. Tāpēc brīži, kad dvēseli ar kaut ko sajūt rezonanci, bieži vien ir iekšējās pasaules signāls, te ir kaut kas man ļoti svarīgs un nepieciešams. Lūdzu, neaizeino tā prom pārāk ātri. Ja tu nepraktizē neko citu, tad vismaz pieraksti dienas grāmatā tos notikumus, situācijas, cilvēkus, sajūtas, parādības, grāmatā izlasītus teikumus, ar kuriem šodien sajūti rezonanci. Tur ir kas svarīgs, ar ko sākt. Diemžēl nav vienas pārbaudītas garīgo prakšu izvēles metodes. Arī prakses izvēles process nereti kļūst par vingrinājumu, kurā mācamies aizvien rūpīgāk ieklausīties savas dvēseles mājienos. Pašu praktizēšanas procesu varam paskaidrot ar kādu tik vienkāršu darbību kā iešana. Sperot soli uz priekšu, mēs vienmēr paceļam vienu kāju gaisā un uz brīdi nonākam labilā stāvoklī, palstoties tikai uz vienas kājas. Tātad, lai kustētos, ietu, vienkārši virzītos uz priekšu, ir jāpieļauj regulāra nestabilitāte un kaut hipotētiski, tomēr kritiena iespēja. Praktizēšanas procesā alaži tiek izjaukts vecais līdzsvers, jauna, plašāka līdzsvera tapšanas vai pamācoša kritiena vārdā. Tas, kas vienā brīdī likās fantastisks sasniegums, nu ir jāatstāj aiz muguras, ja vēlamies augt un sasniegt ko vairāk. Tāds ir izaugsmes ceļš. No kārtības uz nekārtību un no nekārtības uz jaunu kārtību. Tātad dzīve ir ritmiska norise, līdzsvara radīšana, mijas ar regulāru līdzsvara izjaukšanu. Šī cikliskuma dēļ
Nav iespējams, piemēram, viennozīmīgi atbildēt uz vienkāršo jautājumu, kuru cilvēki kontekstā ar praksēm mēdz uzdot. Proti, vai garīgā prakse man beidzot atnesīs un garantēs ilgo to mieru? Vai arī tā man ievedīs turbulentā, biedējošā pieredzē, liekot satikt manu dvēseles pagrabu iemītniekus? Nu, ir brīži, kad vajag vienu, un ir brīži, kad vajag otru. Un tā ir visiem. Dzīve ir saspēle starp haosu un kārtību. Nevelti mēdz runāt par dzīves pirmo un otro kārtību, pirmo un otro briedumu, vai dzīves pirmo un otro daļu. Pirmā kārtība ir dažu vienkāršāko pirmajā dzīves daļā pieejamo dzīves elementu sakārtošanu. Lai to varētu paveikt, liela daļa dzīves ir jāatstāj tasakot ārpus iekavām. Proti, vienkārši jāizvēlas to neredzēt. Tas arī nav dzīves pirmajā daļā pārāk sarežģīti, jo mūsu uztveres iespējas vēl ir ierobežotas. Atstājot lielu daļu realitātes ārpus sava pasaules redzējuma, dzīve izskatās daudz vienkāršāk. Taču, protams, kādā brīdī, nepamanītās vai no manas kārtības izslēgtās daļas liek par sevi manīt. Un parasti tas notiek sagraujot pirmo kārtību. Tad mēs izejam cauri nepieciešamajam izmisumam un sāpēm, tā saucamajām nepieciešamajām ciešanām, kuras mūs pamodina un ļauj sataustīt ceļu, kas ved uz otro kārtību. Tā ir kārtība, kuras nodibināšanas dēļ nav nepieciešams pusi dzīves atstātais durvīm vai pastudināt par nevajadzīgu. Šīs kārtības pamatā ir izlīgums ar dzīvi, dzīves mistērijas un nesaprotamības pieņemšana, apziņa par to, ka šī mistērija ir laba un nepieciešama dzīves daļa. Otrā kārtība vairs nebalstās uz ārēji redzamiem pieturas punktiem, bet uz iekšējo pieredzi, skaidrību un drošību. To var iegūt nevis lasot grāmatas vai klausoties lekcijas, bet tikai praktizējot, regulāri sperot soli jaunā un nepazīstamā pieredzē. Lai gan patiesības labad jāpiebilst, ka gandrīz visi mūsdienu cilvēki sāk ar kādu iedvesmojošu grāmatu vai lekciju. Arī es tikko esmu uzrakstījis grāmatu, kas veltīta vairāk nekā 100 mūsu mainošām praksēm, kas sasniegs lasītājus nākamajā mēnesī maijā. Taču arī šīs grāmatas nolūks ir iedvesmot rīcībai, praktizēšanai, nevis aprobežoties tikai ar lasīšanu. Visbeidzot ir jāpiemina vēl kāda svarīga lieta. Prakses var palīdzēt atvērties, atklāt un apzināties dzīves dzīves, kļūt drosmīgākiem un izturīgākiem. Bet tas, ko ar to iesākam, paliek mūsu ziņā. Labas prakses spēj pamodināt, tas ir daudz, un tomēr tās nedzīvo mūsu vietā. Tās ir pavadoņi dzīves ceļā, kas vēl nav beidzies. Tās var palīdzēt risināt sāpīgas pagātnes kļūdas, dziedināt ievainojumus, zināmā mērā padarīt mūs elastīgākus un gatavākus jauniem izaicinājumiem. Tomēr tās neatbrīvo no atbildības un grūtu lēmumu pieņemšanas. Un pats galvenais, tās nemitīgi ieved izaugsmes krīzēs, kuru laikā mums atkal un atkal jāmācās jauni rīcības un darbības veidi. Tās nevar mainīt mūsu pagātni vai apkārtējo vidi, bet var palīdzēt mainīt attieksme pret to, veidu, kā to redzam, uztveram. Tās var palīdzēt pieņemt to, ko ilgus gadus esam noraidījuši. Pēkšņi mēs atrodam noslēpumainu iemeslu uzticēties un ļauties realitātei dzīvei. Prakses dara mūs aizvien prasmīgākus dejā ar dzīvi. Bet, diemžēl, nav tādas prakses, kas mūs automātiski padarītu pilnīgus. Tās nav kā īstais vilciens,
kuru atliek vienkārši sameklēt un tad var ērti iekārtoties un visu atlikušo ceļu snaust. Garīgās prakses var palīdzēt iegūt plašāku skatījumu un veicināt izaugsmu, bet tās negarantē dzīvi bez kļūdām un kritieniem. Taču prakses ļauj sākt dzīvi pa īstam, sākt pa īstam dzīvot. Mūsu dzīve kļūst tik reāla, cik nekad iepriekš. Tā arī pamatojas dziļās rūpēs. Rūpēs par sevi, apkārtējiem un noslēpumaino pasaules kārtību. Šīs rūpes mūs iedvesmo paveikt kaut ko nozīmīgu, sniegt citiem vairāk, izkļūt no šauru un sadrumstalotu pasaules uzskatu slazda, stiprināt brīvību, mīlestību, atvērtību un dziļumu mūsos pašos, apkārtējos un šajā skaistajā un vienlaicīgi briesmīgajā pasaulē. Kā jau minēju, mūsu rīcībā ir daudz prakšu. Tāpēc arī šajā neparastajā un izaicinošajā laikā es no sirds jums varu ieteikt sameklējiet sev derīgas, jūs attīstošas un mainošas prakses. Un uzsāciet, pamēģiniet praktizēšanas ceļu. Manuprāt, uz to mums norāda Jēzus aicinājums seko man. Nerunā daudz, bet dzīvo. Rīkojies, darbojies. Un šis process tevi ne tikai mācīs, bet vedīs tieši tev nepieciešamajā virzienā. Tas var palīdzēt ne tikai pieņemt un panest mūsu izaicinošo dzīvi, bet palīdzēt augt, bezgalīgi augt, balansējot uz šīs noslēpumainās robežas starp divām bezgalībām. Visumu, kurā es dzīvoju, un apziņu, kas dzīvo manī. Tādi ir mūsu dzīves mērogi. Lai jums labs, piepildīts un svētīts lieldienu laiks, kas atgādina par pārveidi, kurā ir ieaicināts katrs, un kas vienmēr notiek vecajam mirstot, parasti sāpēs un pretestībā, mirstot un dzimstot jaunajam.